Arkansas is like a friendly yasuo. Secundes. Skatoties uz to, ko un kā futbola laukumā dara Artūrs Juzins, bieži vien sāc aizdomāties, kā vispār kaut kas tāds ir iespējams. Komandas biedriem spēlēt ar Artūru ir īsta bauda, jo tie vienmēr var būt pārliecināti, ka bumbu saņems tieši tur, kur vajag, un tieši tad, kad vajag. 29 gadus veco pusargu bieži sauc par futbola dinozauru. Artūrs nekad nav izcēlies ar labām ātruma īpašībām, taču viņš lieliski lasa spēli un pārredz laukumu. Nu, mēs ar tevi bijām daudz strādājuši tieši, lai attīstītu man abas kājas. Es vairāk spēlēju ar labo, ja, bet mēs centāmies attīstīt arī kreiso, lai viņas ir vismaz vienā līmenī. Ja, pēc spēka, un tam mēs daudz pie tā strādājām. Tieši pēc nu, darbs uz tādām piespēlēm, uz to sajūtu, kur iedot un kad. Domāju, ka tas ir vairāk nu, iedzimts, ka smagi ir atstrādāt. Ja konkrētas kombinācijas, ja konkrētā zonā, tu, ja tu tās atstrādā, tu vari iedot, bet tieši saprašanas ziņā, kad tas jāiedot. Nu, es domāju, ka tu nevari uz to piestrādāt. Vai tev tas ir, vai nav. Artūrs ir kaugurnieks, šeit viņš uzauga, šeit viņš gāja skolā, šeit viņš iemīlēja futbolu un šeit ar ģimeni viņš joprojām dzīvo. Taču tagad atliek vien minēt, kā būtu izskatījusies viņa dzīve, ja neviens īpašs cilvēks. Jā, Oma joprojām. Vienmēr man līdzās, vienmēr pārdzīvo par daudz, laikam. Jā, Oma tās riktīgs fans, jā. Arī tevs un mana sieva arī viņa. Fano pārdzīvo, bet Oma ir viņai savs stils. Viņa tā, jā, pārdzīvo un no pašas bērnības seko atbalstu man. Jau skolā varēja viegli pamanīt, ka tagadējais RFS futbolists bija īpaši talentīgs visos sporta veidos. Vai tā būtu rokas bumba, floorballs, tautas bumba, skriešana vai kāds cits sporta veids, Artūrs Juzins vienmēr pārstāvēja skolas izlases un bija viens no tās līderiem. 10 gadu vecumā viņš sāka regulāri braukt uz Rīgu, kuru sāka treniņus šitika futbola skolā. Zaudēt nekad nepatika pa treniņos un ļoti bieži arī jaunībā kritizēja savus partnerus. Par to man ir kauns. Jā, ar laiku es sapratu, ka tā nepareiz rīkoties. Jā, pat treniņos, kad treniņos spēlējām futbolu, kad bija jābrauc uz Rīgas treniņiem. Un tad es treniņos, ja es zaudēju, tad es biju ļoti, ļoti dusmīgs. Priekš kā mēs braucu tagad pēc skolas uzreiz uz Rīgas treniņu, un es tajā treniņā nevaru uzvarēt. Tas riktīgi man kaitināja, jā, bet protams, pēc kādām 10 minūtēm es jau biju atgājis, nomierinājies, bet mani komandas biedri, jā, viņi bieži bija dusmīgi arī uz manim, ka es viņus kritizēju. Gribu viņiem pateikt, prasīt piedošanu par to, es sen, diezgan sen jau laikam no kādiem 15 gadiem Ventspilī man iemācīja, ka nevajag kritizēt nevienu, skaties. Uz sevīm ir savu spēli un esi labs piemērs. 15 gadu vecumā viņu pamanīja futbola klubs Ventspils. Tā viņš uzsāka patstāvīgu dzīvi un iepazinās ar cilvēku, kuru viņš vēl tagad sauc par īpašu – Romānu Grigorčuku. Viss, kas ar viņu saistīts, man palicis atmiņā. Žēl, ka nebija viņu redzējis, saticis. Ļoti bieži viņš man ir sapņos nācis un mēs ar viņu runājamies. Nu, tāda interesanta lieta, ko pastāstīt, atceros, kad viņš atnāca ģērbtuvē un pirms treniņa mēs sēdējām jauniešu. Arī Valentīns Ralkēvišs, kas tagad mums komandā. Viņš arī toreiz bija un viņš piegāja pie maketes. Tur bija tās magnēta fiškas. Ja. Un viņš tā paņēma rokām. Re, kur jūs esat visi, kaudze jūs. Ja kāds no jums vismaz viens paliks futbolā, man piemenīgs jāuzceļ. Nu, daži esam palikuši, ka var viņam noteikt
par viņu ieguldījumu vispār, par to, ko viņš sasniedzis, varētu pieminēt, es domāju. Jā, viņš tas cilvēks, kas iemācīja, var teikt, visām iemaņām, kas joprojām, kuras es zinu. 19 gada vecumā mūsu stāsta varonim radās unikāla iespēja pārcelties uz slaveno Itālijas klubu Romas Lazio. Bija iespēja pārvākties uz Itāliju. Agents tāds visiem zināms Marko Trabuki. Viņš arī tad bija strādājis ar Ventspili, un futbolistiem palīdzējis, un caur viņu bija iespēja. Sākumā biju aizbraucis uz dublieru komandu uz Kievo. Tur tā kaut kā neīpaši sanāca sev pierādīt, un tad no Veronas uzreiz aizlidoju uz Romu un pie Lazio dublieriem uz pārbaudēm. Un tai pašā laikā Vitalijs Barinovs, mans čoms, viņš arī tieši tad bija tur. Un mums tur izdevās sev ļoti labi pierādīt, cik es uzskatu, es, laikam, uz kādiem 150%, to mēs tur parādījām, ko mēs nekad te nerādījām, jo mēs pirmo reizi bijām tādos apstākļos, tā treniņa bāze, viņam tur tā laukuma kvalitāte, restorānā pusdienas, nu, un mēs vēl kopā, mēs tur viņu augām pagalmā no 7 gadiem, ja, kopā, un tad mēs par to sapņojām kādreiz, un tad, saprotam, tā ir realitāte, mēs varam mēģināt, un, nu, diemžēl, nu, mums nebija nekas atkarīgs, kas bija atkarīgs no mums, mēs to parādījām, maksimāli parādījām, tad tur augšā cilvēki nolēma savādāk. Neskatoties uz to, ka pārbaudē sevi apliecināja lieliski, un no Lazio puses bija konkrēta vēlme parakstīt līgumu, visa nāca savādāk, un drīz vien jaunie futbolisti pazaudēja rozā brīles, saprotot, ka futbola dzīvē viss ir atkarīgs ne tikai no pašiem. Nu jā, laikam tas bija tas pirmais tāds moments, ja, kad mēs sākām saprast, kā tās visas lietas visas notiek. Tad, jā. Diemžēl dažreiz tā sanāk, jā, tas bija tas signāls. Kad bija škrobi, protams, bija škrobi. Škrobi, kad es jau tolaik sapratu, ka varbūt tādas iespējas nekad varbūt nemaz nebūs. Var teikt, tā arī sanāca. Pēc veiksmīga karjeras posma Ventspilī, kur 19 gadu vecumā Artūram laukumā nācās doties pat ar kapteiņa apsēju, 2011. Gadā viņš uzsāka savas leģionāra gaitas Slovākijā, parakstot līgumu ar šīs valsts grandu Žilina. Tobrīd Žilina bija labi zināms klubs, kas 2010. 2011. Gada sezonā spēlēja UEFA Čempionu līgas grupu turnīrā, bet tās sastāvā bija vairāki pazīstami spēlētāji, piemēram tagadējais Newcastle United vārtsargs Martins Dubravka. Lai gan jau otrajā spēlē Artūrs guva vārtus un veica rezultatīvu piespēli, tomēr šajā komandā viņš tā arī nenostiprinājās un pēc pussezonas nonāca Krievijas klubā Baltika, kur pavadīja 4 gadus. Man Kaļiņgradā viss patika, apstākļi. Viss bija pilnīgi labi un īpaši es negribēju nekur braukt, ja, kad es beigās no Baltikas aizgāju prom, tādēļ, ka viņam budžets pazeminājās 4 reizes, pamazinājās. Ja būtu viss kārtībā, tur arī turpmāk ar naudu, tad es varbūt nekur vispār nebūtu braucis. Spēlēt vienā klubā es neuzskatīju, ka tas ir zemes līmenis vai kaut kas slikti. Ja man tas jūtos tur kā mājās reāli, man tur ļoti patika un ģimenei patika. Un vispār Kaļiņgrādas apgabals ir ļoti smuka vieta. Kaļiņgrāda pati ir forša pilsēta, jūra netālu. Man škroba ir, ka tur vienkārši tā sanāca, ka tur nebija vairs naudas. Bija jāiet prom. Ja tur būtu viss kārtībā, es labprāt tur paliktu turbūt. Uz visu savu futbola karjeru. Viens no lielākajiem izaicinājumiem spēlējot Krievijā bija smagie pārlidojumi, mainot entās laika joslas. Ir tā, ka tu esi spēlēt un reāli sajūta tāda, ka ir nakts un tu gribi reāli gulēt tobrīd, nevis spēlēt un organizms bija ir pilnīgi. Bija tā, jā. Bija tāds sajūta. Kur bija visgrūtāk? Tieši Habarovskā? Nu, Habarovskā, Vladivostokā, tur
tur, man liekas, tas laika zona vien tā pat ir. Tur arī bija visgrūtāk. Nu, arī, kad tāds lidojums tāls, protams, tev gribas uzvarēt, jā, saņemt prēmijas, nopelnīt. Bet tur diezgan smagi spēlēt. Tā īpaši neatceros, lai būtu no turienes uzvaru atveduši. Pārsvarā neiešķirta bija. Un, laikam, viens zaudējums. Tāda ir škroba, kad tik ilgi lido, un tad nospēlē neiešķirta, bet tas arī nebija tik slikts rezultāts. Kopumā Krievijas pēcspēku otrajā līgā pusargs pavadīja 6 sezonas, aizvadot vairāk kā 130 spēles. Šajā laikā viņam 9 gūtie vārti un 27 rezultatīvas piespēles. Krievijā viņam blakus vienmēr bija ģimene. Tieši ģimene viņš sauc par savas karjeras lielāko uzvaru. Un, protams, ģimene priekš manis ir nu, motivācija. Motivācija, jā. Un, jā, īstenībā es gribēju. Ģimeni veidot ātri, nezinu, kāpēc tā sanāca. Mēs ar sievu viens otru jau pazīstam no bērndārs gadiem. Esam no viena rajona, kā saka. Jā, un man vienmēr gribējās māsiņu vai brālīti. Es viens ģimenē bērns. Gribējās auklēties visu laiku, gribējās kaut kā varbūt saistīts ar to, tāpēc, kāpēc tik agrēs. Es varu pateikt, ka es nenožēlēju, es nu, satiku to cilvēku, ar kuru man gribējās veidot ģimeni un visu mūžu būt kopā. Jā. Nevaru iedoties savu dzīvi bez viņa. Nu, arī negribu. Jā, tā ir atbildība, tas nav viegli. Bet pārsvarā to visu sitienu nu, sevim ņem sievu. Jā. Bērniem ir skola, bērnu dārs, treniņi un veikali pa mājām ļoti daudz lietas darīt, kas nav tik viegli, kā dažiem liekas. Jā, paldies sievai, ka viņa tā ir tāda, kāda ir. Omīte un sieva ir tās divas lielākās tavas superfanas? Nu, tā sanāk, jā. Nu, protams, tevs arī viņš visu grib zināt. Latvijas nacionālajā izlasē Artūra rēķinā 42 spēles un 7 gūtie vārti, tajā skaitā pret tādām komandām kā Portugāla un Čehija. Protams, tas ir īpaši, jā, un bija sapnis, jo jaunībā bija tāda situācija, pat mums bija spēle ar mūsu Jūrmalas komandu, neatceros, bija jābrauc kaut kādu spēli, un toliek es paralēli jau spēlēju šefēs, un tieši šefēs, bija bildēšanās ar Latvijas izlases futbolistiem stadionā. Un es neaizbraucu uz spēli par savu Kauguru komandu, bet aizbraucu uz to fotografēšanos. Un pēc tam tā bilde viņa bija uz burtnīcām. Mācīju burtnīcu, es domāju, ka vecākiem joprojām tā burtnīca, jo tevs, viņš strādāja fabrikā, kas tieši tehnoinforma bija tā. Viņi arī tieši taisīja tās visas burtnīcas čekas ar papīriem saistītas lietas, un tieši viņi tur arī taisīja tās burtnīcas ar šom bildēm, kas uz visu mūžu tāda atmiņa. Protams, jā, tas bija sapnis, jo mēs ar tevu ļoti daudzām spēlēm bija braukāši uz izlasi tieši. Arī bijām uz tām pārspēlēm, kad ar Turciju bija, kad Māris iesitīja. Nu, mēs riktīgi sekojām un fanojām. Jā. Runājot par Artūra Zjuzina karjeru, nevar nepieminēt traumas. Tieši tas ir viens no iemesliem, kas talentīgam spēlētājam tā arī neļāva līdz galam parādīt visu savu potenciālu. Ar traumām viņš mocījās gan Krievijā, gan arī vēlāk atgriežoties Latvijā. RFS klubam viņš īpaši pateicīgs par doto iespēju un dāvātajiem apstākļiem. Tā, pateicoties mūsu klubu prezidentam. Jā, un tolēk es biju cita klubu spēlētājs, bet viņam nebija man iespēja palīdzēt, jā, pateicoties mūsu klubu prezidentam un Robertam Ežeckim. Izdevās aizbraukt uz rehabilitāciju normāli uz Itāliju. 2 mēnešus tur dzīvojos, strādāju riktīgi strādāju, jā.
Un atbraucot uz Latviju, parakstīju līgumu ar RFS. Un tas bija oktobra beigas. Tad sākās atkal no janvāra treniņu novadas, viss bija kārtībā, darbojas, strādāju, un tad jau vienkārši nenav kā Liepājā spēlē. Izgāju mājiņu, un Ahils man atrāvās no pēckaula. Tad jau bija doma. Ko laikam varbūt jābeidz, nezinu, kas jādara, jo nu, trīs gadus pēc kārtas, nu... Tas ir nereāli smagi, pat nu, fiziski arī smagi ir ļoti, jo atgriezties savās kondīcijās vajag ļoti daudz laika. Ļoti daudz. Bet morāli bija smagais, bet man tur asaras nobira Liepājā. Es domāju, nu viss man klubs palīdzēja, cilvēki palīdzēja man no iepriekšējais traumas izārstēties. Un tagad es atkal tādu nopietnu traumu. Nu, pēc tam mēs aprunājāmies ar prezidentu, nu, viņš teica, kas gadās, mēs tev, no mums supports būs nepārdzīvo, mierīgi ārstējies, jā, un davai uz nākamo gadu. Bet sanāca arī, ka es pat uzspēlēju, tajā gadā uzspēju uzspēlēt, kad diezgan ātri izgāja rehabilitāciju, pateicoties tur, tam kā ātri operāciju uztaicīju, kā ārsts ar manīm, Mitrijs Efremenkos darbojās ļoti daudz, mēs arī tā riktīgi pastrādājām labi, ka es neviens negaidīju, ka es atgriezīšos vispār tajā sezonā. Bet es vēl uzspēlēju kādas 5 spēles, tad... Jā, un... Nu, smags diezgan ceļš iziet. Bet pateicoties labiem cilvēkiem, man ir iespēja. Iespējas spēlēt futbolu un, protams, gribētos maksimāli. Maksimāli atdot atpakaļ tiem, kas man palīdzēja, jā, un es to varu darīt tikai ar rezultātiem labiem, un cenšos maksimāli. Pilno gandrīz stundu garo sarunu ar Artūru Zjuzinu aicinām skatīties mūsu YouTube kanālā.